Labvakar, mīļie draugi, esiet sirsnīgi sveicināti šajā pirmdienas vakarā. Mēs atkal esam satikušies uz mūsu kopīgo brīdi kopā. Un šajā reizē mēs turpināsim mūsu iesākto pārdomu ciklu par dzīves prasmēm. Tikai atgādināšu, ka tajā mēs runājam ļoti tādā šķietami praktiski piezemētā veidā par vienu ļoti svarīgu patiesību, ka spēt būt laimīgam, tas lielā mērā ir saistīts ne tik daudz ar dzīves ārējiem notikumiem, kā ar noteikta veida iekšēju prasmi, iekšēju attieksmi pret mūsu dzīvi. Ar to es negribu sacīt, ka dzīvē nav iespējami dažādi pārsteigumi un nav iespējami arī situācija, kur par spīti visām mūsu prasmēm mēs vienalga nejūtamies labi, jo vienkārši tiešām dzīvē notiek briesmīgas un šausminošas lietas, kā varbūt daļēji mēs to arī piedzīvojam šajās dienās, šajā laikā pasaulē. Bet tomēr tā ir viena ļoti svarīga pārdoma tēma, ka mēs paši ar to savu attieksmi ar tiem veidiem, kā mēs pieejam problēmām, jautājumiem, situācijām, mēs lielā mērā nosakam to, kas mūsu dzīvē notiek un to, kā mēs arī paši jūtamies. Līdz ar to necentīsimies reducēt dzīvi uz kaut kādiem pienākumiem un algoritmiem, kas un kā ir jādara. Protams, ka dzīve ir daudz interesantāka par to, bet sapratīsim, ka tas ir tā kā tāds pamats, ko mēs varam ielikt, un ja šīs pamatprasmes mūsos ir, tad tālāk jau, protams, mēs varam augt un pilnveidoties un vēl daudz ko citu ieraudzīt, kas ir cilvēks un kas ir cilvēka dzīve. Bet šodien tā tad mēs ķersimies pie tā saucamajām sociālajām prasmēm, kas tā tad runā par mūsu mācēšanu vai nemācēšanu, par mūsu prasmi veidot un arī noturēt un arī, kā mēs runāsim, izbaudīt attiecības ar citiem cilvēkiem. Mēs arī iepriekšējās reizēs esam jau daudz runājuši, ka tieši attiecības ar citiem cilvēkiem ir vislielākajā mērā atslēga uz mūsu pašsajūtu. Un tā ir arī atslēga tajā, lai mūsu dzīvē kaut kas pa īstam mainītos. Pie tam ar šīm attiecībām mēs saprotam ne jau tikai romantiskās attiecības ar kādu konkrētu cilvēku, bet zem šī vārda mēs ieliksim visa veida miedarbību ar apkārtējiem cilvēkiem. Tā skaitā arī tiem, kas varbūt grib mums tīri profesionāli palīdzēt. Arī tās ir attiecības. Tā skaitā ar kādiem autoriem vai tekstiem, kurus mēs pat fiziski neesam satikuši, bet kurus mēs lasam, klausamies un tādā veidā ar kādu citu saskaramies. Jebkurā gadījumā attiecību tīklojums ir tas, kas veido mūs kā cilvēkus. Un tas tiešām ir teju vai zinātniski precīzi pierādāms, ka mums atliek noskaidrot apmēram to laimes sajūtas indeksu jūsu draugiem vai maniem draugiem, piemēram, nomērīt, kā viņi jūtās, lai varētu ļoti droši pateikt, kā apmēram šajā posmā, šajā brīdē savā dzīvē jutīšos arī es pats. Un tas ir tāpēc, ka jā, izrādās tieši šis attiecību tīklojums ir nozīmīgāks pat par tādām it kā ļoti svarīgām lietām kā ienākuma līmenis, un, nu, nezinu, tīri kaut kādi materiāli apstākļi, kuros es esmu. Izrādās tā mana attieksme, lūk, tā mana ievirze pret dzīvi ir ļoti svarīga, un to sumāri veido mana pieredze, mana līdzinējā pieredze ar cilvēkiem, un mana šī brīža pieredze ar tiem, kas ir man līdzās, ar kuriem es savā ikdienā, savā dzīves gaitā satiekos. Un vēl vienu lietu gribu tikai atgādināt, ka tas arī ir faktiski pierādīts jau fakts, ka ļoti daudzas no raksturīgām mūsu laikmeta problēmām, bezmiegs, trauksme, nomākti visādi stāvokļi, kas līdzinās jau depresijai, ka ļoti daudzas no šīm ļoti modernajām lietām gandrīz vienmēr ir saistītas ar vēl vienu problēmu, proti tā ir vientulība. Vientulības sajūta, kā izrādās, ir tā, kas cilvēku vārda būtiskā nozīmē ēdu kopā. Un ja cilvēks senajā pasaulē palika viens bez savējiem, bez savas kopienas, bez sava bara, ja tā drīkst teikt, tad attiecīgi viņš atradās ļoti apdraudētā stāvoklī. Un no turienes arī tas bezmiegs, ka mēs trūkstamies augšā, no turienes arī trauksme ikdienā, no turienes arī nomāktība, jo ja tu esi viens pats, tad beigās arī varbūt liekas, varbūt nevajadzīgs, varbūt citi tevi ignorē, neredz, līdz ar to atkal no tāda dabiskā viedokļa tavai dzīvei ir mazāka vērtība.
Un tāpēc, jā, viena no mūsu galvenajām prasmēm ir kā šo attiecību tīklojumu mērtiecīgi veidot, mērtiecīgi uzturēt. Jo viņš nu, neveidojas gluži tik dabiski pats no sevis, kā varbūt kādreiz gribētos. Un ja kādiem cilvēkiem liekas, ka nu, viņi gan ir tādi, kuri tās attiecības tur veido absolūti brīvi un viņiem ir ļoti daudz draugu un tā tālāk, es varu jums samērā droši garantēt, ka visticamāk tas nav tikai kāds iedzimtības jautājums, tas ir arī šo prasmu jautājums. Vienā vai otrā veidā cilvēks ir šīs prasmes apguvis, vai nu nokopējot no kādiem pozitīviem piemēriem, varbūt tie bija vecāki, varbūt tie bija viņa kaut kādi draugi un paziņas. Vai arī kādreiz tas notiek darot gandrīz pilnīgi pretēji tam, ko es redzu, saprotot, ka tas attiecību veidošanas vai neveidošanas modelis, kas man acu priekšā tas nedara, rezultātā cilvēks visu dara otrādi un beigās kļūst par vienu ļoti prasmīgu attiecību veidotāju un attiecību uzturētāju un kļūst par tādu kā dvēseli ļoti daudzos attiecību tīklos vai lokos. Katrā ziņā nav arī tas man daudz jums jāstāsta, ka visas lielās garīgās tradīcijas uzsver, ka viesmīlība ir viens no lielākajiem cilvēka tikumiem. Un mums ir jāsaprot, ka runa jau nav tikai par to, ka to akurāti vienkārši ielaida savā daudzmas privātajā telpā citus cilvēkus. Viesmīlība tas ir stāsts par to, ka mēs esam spējīgi pietuvināt citus sev un paši pietuvināties citiem. Mēs esam spējīgi veltīt uzmanību un resursus tam, lai šīs attiecības ar citiem cilvēkiem veidot. Un šai sakarā ir daudz ļoti zīmīgi stāsti. Man savā laikā ļoti iekrita prātā kāds no jūdu tradīcijas, judeismu tradīcijas stāsts, kur viens no pašiem izcilākajiem pirmā posma rabīniem, kas arī tiek saistīts ar Talmuda veidošanu un pierakstīšanu, par viņu stāsta, ka līdz pat sava mūža 40 pāri gadiem viņš ir bijis ārkārtīgi saurups cilvēks un visu savu laiku veltījis studijām, iedziļinājies tekstos, mēģinājis saprast lietas, līdz ar to sasniedz ārkārtīgi augstu līmeni un ekspertīzi. Un tad vienā brīdī viņš piedzīvo tādu īpašu atklāsmes mirkli, kurā nu, dievišķā realitāte viņam saka apmēram tā, ka tas viss, ko tu esi darījis, ir ļoti labi, bet mana klātbūtne, tātad šī dievišķā klātbūtne ir iespējama tikai tur, kur tu esi kopā ar citiem cilvēkiem. Un dabūju šo atklāsmu sapnī vai vīzijā šis cilvēks pieņem lēmumu, un sākot no šī sava pusmūža ļoti mērtiecīgi atver lūk savu sirdi un sava nama durvis arī citiem cilvēkiem un beigās kļūst par kādu ļoti izcilu personību tieši tāpēc, ka šī dievišķā klātbūtne turpmāk viņa dzīvē varēja aizvien vairāk izpausties. Un tas tātad vēlreiz atgādinājums, ka vispār mūsu garīgumu, mūsu garīgo briedumu ir iespējams vērtēt tikai un vienīgi pēc tā, kas notiek tajās mūsu attiecībās. Diemžēl, un līdz ar to, nu, jā, tam ir vērts pievērst vislielāku uzmanību, un kāpēc es stāstīju to piemēru par šo rabīnu. Pat, ja mēs esam nodzīvojuši jau ļoti daudz šai pasaulē, pat, ja mēs esam, ja mēs varētu apstāties un teikt, nu, jā, nu, dzīves akcents ir kaut kas cits, man tur tās attiecības nav pārāk labas bijušas, bet toties es esmu daudz ko citu izdarījis. Vienmēr ir iespēja mācīties, vienmēr ir iespēja kaut ko savā dzīvē sākt mainīt, lai mēs nonāktu pie šīm te sociālajām prasmēm, kas tātad ļauj mums gan izveidot, kā jau teicu, gan noturēt, gan izbaudīt piepildījumu sniedzošas attiecības un kontaktus. Un te nu ir problēma, jo patiesībā tā jau nav tāda viena prasme, kā jūs labi saprotat. Patiesībā šo mācēšanu veidot attiecības mēs runājam par entajām dažādajām prasmēm un prasmītēm, tāpēc, ka cilvēki ir ļoti dažādi, dzīves situācijas ir dažādas, dzīves posmi ir dažādi. Līdz ar to ir ļoti sarežģīti šeit sniegt, protams, kādas universālas receptes, kas darētu pilnīgi visiem gadījumiem. Jo viena lieta ir, ka tu sāc kaut kādas attiecības veidot un tev ir jāiepazīstās ar cilvēku, kas varbūt ir nav tik tūs un nav tik pazīstams. Pavisam cits jautājums ir, ko darīt tad, kad jau tās attiecības ir iegājuši zināmā rutīnā. Arī tā var, piemēram, šīs attiecības nokaut.
Līdz ar to, nu, diemžēl, te nākas mums sacīt, ka vairāk par visām citām jomām tieši šajā mēs varam tiešām saprast, ka pēc ir jālieto vārds prasme. Tā tiešām ir prasme, nevis teorētisku zināšanu jautājums. Izlasīt var daudz ko, bet prast, tas nozīmē mācēt šīs zināšanas pielietot, spēt saprast, kas no visa, ko es zinu, tieši tagad ir atbilstoši, un tikt, spēt tikt pāri visam manī, kas varbūt bloķē vai kaut kā traucē tieši tai vajadzīgajai lietai izpausties. Tas tiešām ir jautājums par prasmēm. Vienīgais vēl garām ejot gribu piebilst, ka... Protams, mūsdienās tiešām ir tendence pilnīgi visu algoritmizēt un visu aprakstīt pa solīšiem, kas, kā mēs runājam šajos konkrētajos vakaros, nav nemaz tik nepareizi, jo, zināmā mērā, tas palīdz mums noķert, kur ir tās mūsu vājās vietas. Bet tas, kas, ko es gribu piebilst, ir, ka priekš attiecību kvalitātes ļoti, ļoti no svara ir ne tikai kaut kāda tehniskā literatūra, kur mēs tagad runāsim par to, kā veidot kontaktus un kā tur uzturēt viņus, bet tāpat ir vecā labā daļliteratūra. Spēja daudz lasīt, skatīties, ko dažādi veidi autori ir tādu trāpīgu un veiksmīgu raksturīgu, varbūt nolasījuši no tā, kā cilvēki attiecības mēdz veidot, tas daudziem no mums ir bijis tāds ļoti nozīmīgs no kura mēs esam varējuši tos, cerams, pozitīvos vai vismaz kaut kādā ziņā atšķirīgos piemērus savā dzīvē atrast un ieraudzīt, lai mēs varam kaut ko darīt varbūt labāk, nekā varbūt esam redzējuši to tajā ģimenē, kurā esam piedzimuši. Jebkurā gadījumā tātad prasmes ir daudzas, un visas viņas var apgūt, visas viņas var pilnveidot, vienalga, cik mums ir gadi. Bet tas, ko es šodien gribu izdarīt, ir, es gribu parunāt vairāk par tām dažām principiālajām tēmām, kas reizēm uzliek tādas ļoti lielas robežas vai šķēršļus tam, kā mēs šīs attiecības kopumā veidojam. Un proti es runāju par to, ka vispirms ir vērts uzdot sev jautājumu, kāda manā izpratnē vispār ir citu cilvēku un attiecību loma manā dzīvē. Vai ko vispār nozīmē šādas veselīgas attiecības ar citiem cilvēkiem. Un es vēlreiz uzsvēršu, ka runa nav tikai par partneri vai kaut kādu to romantisko mīlestību vai tam līdzīgi. Runa ir par to, kas notiek manā dzīvē, kā es redzu šo attiecību vērtību, kā es redzu, kas ir viņu loma. Un par ko es runāju? Es runāju par to, ka šobrīd pasaulē ir tādas vairākas tendences, es teiktu, kā uz tiem attiecību veidošanu skatīties, kā uz šīm lietām skatīties. No vienas puses jūs atradīsiet autorus, kuri sacīs, ka ļoti svarīgi cilvēkam ir iemācīties būt vienam. Un viņi teiks, ir milzīga starpība starp vienatni un vientulību. Vientulība kādreiz tā ir vienkārši sajūta, kas rodas no tā, ka es tur gribu, lai citi man pievērš uzmanību vai lai man ir iespēja ar viņiem būt kopā. Vienatne tas tā ir būšana vienam bez šīs vientulības sajūtas, bez šīs negatīvās klāt pieliktās sajūtas. Un šie cilvēki teiks, ka viena no brieduma pazīmēm ir tas, ka mēs varam pastāvēt paši par sevi, ka mēs esam spējīgi būt laimīgi arī tad, ja mums nav kaut kādas ļoti konkrētas specifiskas attiecības, ja nav neviena, kas tanī brīdī mūs darītu laimīgu, vienkārši kā dāvanu, kur mēs esam spējīgi paši parūpēties par savām vajadzībām, gan fiziskām, gan emocionālām, gan varbūt garīgām. Un līdz ar to šī neatkarība, šī spēja būt pašam un pastāvēt un stāvēt uz savām kājām tiek ļoti, ļoti akcentēta. Un es saprotu, ka pēc tas tā ir. Tas ir saistīts ar to otru, protams, galējību, un otra galējība ir tiešām tāda, ka, nu, ja jau attiecības ir tik svarīgas, tad patiesībā te ir arī visas atbildes. Ja man būs īstais cilvēks līdzās vai īstie cilvēki, tad es jutīšos labi.
Un ir arī tādi, kas saka, vienīgais veids, kā tu var mainīties, ir nomainot attiecības. Vienīgais veids, kā tu var uzlabot savu dzīvi, ir beigt tikties ar tiem bezcerīgiem cilvēkiem un būt labā kompānijā. Būt ar, esi kopā ar īstiem cilvēkiem. Es reiz lasīju šādu brīnišķīgu aicinājumu. Tā it kā tas būtu tā tik vienkārši izdarāms, un tā it kā es spētu vispār atšķirt, kas tad tie īstie cilvēki ir. Bet izklausās saprotam un izklausās tā tad... Tā pretējā galējība, ka patiesībā visu nosaka tas, vai man ir mīlestība, vai man ir tās īstās attiecības. Ja viņas man ir, visi jautājumi paši no sevis risinās. Ja nav, attiecīgi nav īstais cilvēks, nav vispār vērts tur mēģināt kaut ko pašam darīt. Vienkārši jāatrod īstie cilvēki vai īstais cilvēks. Un tā, kā jau bieži vien dzīvē mēdz gadīties, tā īstā patiesība ir kaut kur pa vidu. Un šeit es gribētu teikt, ka... Tieši mēģinot vairīties no tās pārspīlētās sajūtas, ka mana laime ir atkarīga no citiem cilvēkiem, no tiem, kas ir man līdzās, no tā, kāda viņi ir, līdz ar to noņemot atbildību no manis. Tieši mēģinot no tā izvairīties, rietumu kultūrā ir iegājušies tādi iedzieni kā līdzatkarība, piemēram, vai vispār līdzatkarīgas attiecības. Kas pagājušā gadsimta beigu daļā bija ļoti, ļoti populāra tēma, un arī šobrīd Latvijā šeit ir diezgan populāra tēma, jo cilvēki tā pēkšņi atpazīst sevī, ka reizēm mūsu attiecības ir neveselīgas. Un par cik ļoti daudz cilvēkiem ir arī atkarības, dažāda veida, ne jau tikai tur alkohols vai tabaka, bet droši vien arī azartspēles un sazina vēl viss kaut kas cits. Tad mēs varētu sacīt, nu jā, nu cilvēks ir kaut kāds atkarīgais, līdzās viņam ir kāds, kas mēģina viņu izglābt un mēģina kaut kā ar viņu sadzīvot, tas tad ir līdzatkarīgais un uzreiz mēs tātad cīnamies ar šo te pārspīlēto vēlēšanos palikt attiecībās, kuras ir īstenībā problemātiskas. Kas ir daudz mazāk Latvijā zināms, bet mēs vienā no brīžiem kopā, pirms nu jau ilgāka laika par to runājām. Proti ir vēl tāds īpatnējs iedziens kā kontraatkarība vai kontralīdzatkarība, counterdependency. Un tā ir īpatnēja lieta, proti tad, kad cilvēks atrodas kopā ar kādu, kas ir problemātisks, vienalga vai tās ir atkarības vai kaut kas cits, tur tās attiecības īsti labi neveidojas, tās attiecības kļūst problemātiskas. Un tad ir divi varianti. Vai nu tu centies darīt visu iespējamo, lai šīs attiecības izveidotu labākas, un tad tu kādreiz ļauj sev darīt pāri, un viss sākās tas scenārijs, ko sauc par līdzatkarību. Tātad cilvēks mēģina uzturēt attiecības par katru cenu uz savas veselības un brīvības un dzīves kvalitātes rēķina. Bet savukārt kontratkarīgais vai pretatkarīgais, tā viņi varētu arī tulkot, ir cilvēks, kurš reiz nonācis šādās attiecībās, nolēmja, ka viņš nevēlas šādas lietas piedzīvot, viņam nepatīk, ka viņam ir tur jācīnās ar kādu, ka viņam tur ir jāizstāv savas robežas nepārtraukti. Rezultātā mēs uzbūvējam ārkārtīgi augstu sienu un mēs turamies pa gabalu no visām patiesi tuvajām vērtīgajām attiecībām. Un tāpēc man liekas, ka šie termini atkarīgais, līdzatkarīgais, arī kontratkarīgais nav pārāk veiksmīgi, jo tur runa nav par atkarībām. Līdzatkarīgajiem ļoti viegli ir iedomāties, ka problēma ir atkarīgajā, vai ne? Respektīvi, ka tajā otrā cilvēkā. Stāsts ir višķi pa kaut ko citu. Tātad vēlreiz, ja mums līdzās ir cilvēks, kurš nemāk veidot attiecības, un tādi mēs daudz esam, lai neteiktu visi. Tad mēs varam uz to reaģēt, vai nu kaut kā pārspīlēt, vienpusīgi mēģinot šīs attiecības salabot un uzturēt. Un tas tad ir tas pārspīlētais brīdis, kur mēs nevaram palikt vieni paši un kur mums ir obligāti vajadzīgs tas otrs cilvēks. Vai arī mēs pārslēdzamies tad pretējā režīmā, nu ja nav, tad nav, un mēs sevi pasargājam gan emocionāli, gan fiziski no otra cilvēka, un rezultātā mēs liekam milzīgu akcentu uz to, ka lūk, man ir jābūt vienam pašam, un katram ir jābūt vienam pašam, un beigu beigās man nevajag būt ne no viena atkarīga, man nevajag būt nekādās saistībās un saiknēs ar otru cilvēku, es gribu būt pilnīgi neatkarīgs. Bet cilvēks nevar izveidot jēdzīgas attiecības, ja viņš ir tik neatkarīgs, ka šīs attiecības viņam neko nenozīmē.
Te mums ir jāmācās nošķirt atkarība, kas tiešām ir neveselīga lieta. Nu, tā tad kaut kādā ziņā, ka nu, es teiksim, tā nespēju vispār būt bez tā, ko tas otrs cilvēks man dod. Tas jāmācās atšķirt no saiknes, no iesaistītības, piesaistas, iesaistas attiecībās. Un cilvēks, katrs no mums, mēs īstenībā vēlamies būt attiecībās, kuras nav nenozīmīgas, kuras nav kāreiz tādas, kuras var beigties, jebkurā mirklī aci nepamirkšķinot, vienkārši tu man īstenībā neesi vajadzīgs, neesi vajadzīga, es mierīgi bez tevis iztieku, man vispār ne silts, ne augsts, vai tu šodien esi vai neesi. Mēs gribam būt nozīmīgi otram cilvēkam. Un tāpēc es jūs gribētu mazliet brīdināt no tās pārspīlētās vēlmes būt neatkarīgiem. Tieši tāpat kā, protams, tā ir problēma, ja tu visu laiku esi atkarīgs no citiem. Bet arī šī pārspīlētā vēlme būt neatkarīgam bieži vien neatbilst tam, kas mūsu dziļumos patiesībā notiek. Jo tas, ko mēs gribam veselīgas attiecības. Ja mēs neesam redzējuši veselīgas attiecības, tad mums ir kādreiz tas secinājums, ka tad labāk attiecību nav. Nevis viņas ir tādas mokošas un neveselīgas, kā es esmu piedzīvojis. Un tad no es sāku sludināt to, ka īstenībā ir vērts būt vienam pašam un ir vērts būt tādam, kas ir neatkarīgs no visiem pārējiem. Bet tas ir tikai posms, tas ir tikai viens pakāpiens ceļā uz to, ko mūsu dvēseli īstenībā grib. Mēs gribam būt nozīmīgi viens priekš otru. Un šāda nozīmīguma, šāds nozīmīgums, kas mums ir iepretī otram un otram iepretī mums, vai patiešām izskatīties pēc atkarības, vai ne? Nu, mums ir vajadzīga tā nozīmība, mums ir vajadzīgs tas otrs cilvēks. Bet te tā starpība ir tajā, ka ja tiešām mēs varētu runāt par kaut kādu nu, slimīgu procesu, tad tas nozīmē, ka cilvēks, bez tā otra tiešām izjūk, un viņš nevar nevienu mirkli pastāvēt viens pats. Tas tiešām ir problēma, jo mums ir jākļūst pieaugušiem tik tālu, ka mēs spējam arī paši kaut ko izdarīt, arī tad, ja neviens nestāv mums līdzās un nesaka priekšā vai nesniedz nepātraukt atbalstu. Bet no otras puses, ja mēs esam spējīgi nostāvēt uz savām kājām, tas vēl nenozīmē, ka mums ir jāietur šī distance no citiem cilvēkiem. Ka mums ir kaut kā apzināti jābūt tiem, kas uzskata, ka nu, īstenībā attiecības ir bīstamas, jo tad, kad tu viņās iesaisties, tad tu var nonākt kaut kādās līdzatkarībās, tu var nonākt kaut kādās pārmērīgās piesaistēs. Cilvēks ir cilvēks. Mēs gribam būt attiecībās, kuras, kā jau teicu, nav nenozīmīgas. Mēs gribam attiecības, kurās mēs esam saistīti, kurās nav vienalga, kas ar mums notiek. Un tas, protams, ir risks, un tas, protams, paredz to, ka mēs varam viens otru arī sāpināt. Un tieši šādi es aicinātu mūs visus redzēt slavenos Bībeles vārdus no pirmās mūsu grāmatas radīšanas stāsta, kur mēs lasam, kā Dievs tur veido pasauli un tā, un tad viņš izveido arī cilvēku. Un, ja sevišķi pirmajā nodaļā, Bībeles pirmajā nodaļā, visu laiku Dievs kaut ko izveido, un tad viņš saka, ka viss ir ļoti labs, un viņš redz, ka viss ir ļoti labs, un viņš dod savu svētību, un tad viņš izveido cilvēku otrajā nodaļā. Un pēkšņi viņš saka, nav labi cilvēkam būt vienam. Un atkal, to kādreiz lieto tieši laulību kontekstā, bet droši vien īstenībā vārdu nozīme ir daudz plašāka. Nav labi cilvēkam būt vienam. Teju vai vienīgais visā stāstā pēkšņi šis nav labi cilvēkam būt vienam. Un kas šeit ir tas svarīgais? Tas nenozīmē, ka cilvēks nevar būt viens. Nu tā, ka redz, cilvēks nevar būt viens, tāpēc es viņam radīšu otru cilvēku līdzās. Bet nav labi. Vēl savādāk varētu tulkot šos vārdus, nav iespējams labs cilvēks. Nav labs cilvēks būdams viens. Un jūs jūtat tur atkal ir mazliet cita niansa. Proti,
tā, ko es arī šodienas mūsu pārdomu apakšvirsrakstā mēģināju izteikt. Mēs varam būt vieni. Mēs varam iztikt bez citiem. Bet vai tas ir labi? Vai tas ir labi ne tikai priekš citiem, nu priekš tā, ka mēs tomēr piedalāmies pasaulē, vai ne? Bet vai tas ir labi priekš mums? Vai mēs varam sasniegt savu potenciālu? Vai mēs varam sasniegt to, kas mēs īstenībā esam, ja mēs paliekam vieni paši? Un izsās, ka šis ļoti senais teksts saka, ka īstenībā tas nav iespējams. Jo, ja cilvēks ir viens pats, nu tā, fiziski viens pats, tad ko mēs, protams, varam darīt? Mēs varam ļoti daudz ko. Mēs varam baudīt, mēs varam uzņemt sevī visādas zināšanas. Piemēram, ja mēs lasam, lai gan tas īstenībā labs jautājums, vai tad mēs esam vieni, ja tomēr mēs saskaramies ar tiem citiem cilvēkiem caur to, ka mēs kaut ko lasam un uzzinam. Bet, nu, principā, mēs varam diezgan daudz izdomāt visādas nodarbošanās un veidus, kā sevi izklaidēt un kā kaut kā labas sajūtas sevī kultivēt. Kam mums ir vajadzīgs otrs cilvēks? Un ja jūs tā padomāsiet, tad otrs mums ir vajadzīgs galvenokārt tāpēc, lai mēs varētu iemācīties dot. Dot tādā īstā dziļākā nozīmē un gūt cita, pavisam cita veida un līmeņa baudījumu. Baudījumu nevis no ņemšanas, bet no došanas. No tā, ka es daru kaut ko, līdzdalu kaut ko ar otru cilvēku. Otrs cilvēks, protams, var arī man iedot ļoti daudz ko, ko es pats sev nevar iedot. Piemēram, otrs cilvēks var iedot man tādas interesantas un skaistas lietas kā pārsteigumu. Es pats sevi ļoti grūti varu pārsteigt. Otrs cilvēks var iedot man mīlestības sajūtu. Ir ļoti, ļoti sarežģīti sevi mīlēt tādā pašā veidā, kā mēs, piemēram, piedzīvojam, ka citi mūs mīl. Tās Sevis mīlēšana Bībelē ir diezgan maz pieminēta. Kaut kur mēs viņu varam atrast, bet tikai starp rindiņām. Kāpēc? Tāpēc, ka cilvēks galvenokārt ar mīlestību saprot uzmanību, vērību pret sevi vai pret otru cilvēku, ja es kādu mīlu. Un līdz ar to, nu, jā, protams, es varu vērot pats sevi, bet no citas puses es gribu, lai pasauli mani pamana. Es gribu, lai es kādam esmu svarīgs, un tas ir, ko man otrs cilvēks var iedot, tieši tāpat kā atzinību, novērtēšanu. Bet tajā, ka cilvēks man iedod šīs lietas, tātad respektīvi to, ko es nevaru pats sev iedot, un vienlaikus otrs cilvēks ir iespēja man mācīties kaut ko dot un praktizēt un darīt, ko es viens pats būdams nedarītu, Te ir tās lielais noslēpums, ka tas otrs cilvēks manī aktivizē to, kas citādi paliktu neredzams, nepamanīts gan citiem, gan arī beigās man pašam. Un tāpēc nav labi cilvēkam būt vienam. Es vēlreiz gribētu pasvītrot. Cilvēks var būt viens pats. Ja sevišķi, ja mēs jau esam pietiekami ilgu laiku baudījuši citu cilvēku klātbūtni, mēs varam izaugt līdz tam līmenim, ka mēs esam paši. Un ka mēs varam par sevi pastāvēt. Bet bieži vien mēs tur tērēsim tajos iepriekšējos posmos un gados uzņemtos resursus, lai mēs būtu tā pa īstam, lai mēs realizētu savu potenciālu, lai mēs būtu pa īstam laimīgi, mums ir vajadzīgi tie citi cilvēki mums līdzās, ar kuriem iedarbojoties, mēs patiešām varam kļūt pilnvērtīgi cilvēki un darīt arī šo pasauli skaistāku. Un tāpēc man ļoti patīk formula, ko savā laikā James Hollis vienā vietā raksta. Esam arī kādās reizēs jau pieminējuši šo autoru un arī varbūt šo domu mazliet. Viņš kādā brīdī, būdams tāds Junga analītiskās pieejas pārstāvis, viņš vienā brīdī uzdod tādu kā retorisku jautājumu. Nu, kas tad ir mums tā otrā pusīte? Kas tad mums ir tas īstais dzīves partneris? Un viņš saka, mana otrā pusīte, mans dzīves partneris ir cilvēks, kurš ir spējīgs mani ilgstoši kaitināt. Un šeit jūs redzat šo interesantu aspektu. Ir cilvēki, kas man nokaitina, līdz ar to attiecības ir beigušās, man īstenībā viņas nav vajadzīgas, mēs esam neatkarīgi, patstāvīgi cilvēki, liecies mierā. Bet ir cilvēki, kuru klātbūtni man ir svarīga. Un tik svarīga, ka pat tad, ja viņi kaut kādā ziņā mani izaicina, kaut kādā ziņā mani, lūk, kā viņš saka, kaitina,
provocē kaut kādas lietas manī, es tomēr gribu ar viņiem būt kopā. Un tā ir tā kvalitāte, kas tādām dziļākām, ilgstošākām attiecībām ir tā īpašā, ko praktiski nevar aizstāt ar kvantitāti, ar to, ka man vienkārši ir daudz virspusīgi kontakti, kurus es esmu gatavs, jebkurā brīdī pātraukt tik līdz man kaut kas viņos nepatīk. Tas būs viens stāsts. Tas, tādi kontakti iedos man kaut kādas vienas dimensijas. Bet tās attiecības, kuras būs tik nopietnas, ka tajās notiekošais man būs pietiekami svarīgs, lai izturētu arī nevienu vienu pārbaudījumu un kaitināšanas brīdi, tās ir attiecības, kuras īstenībā mani formē kā cilvēku, veido kā cilvēku. Un tāpēc es vēlreiz gribētu teikt, ka šodienas pasaulē, noslēdzot šo sadaļu, mums ir jāatrod tātad līdzsvars starp šiem it kā pretējiem poliem, Un pat pretējiem tādiem uzskatiem par attiecībām, kur vienā pusē ir tas, ka viss ir atkarīgs no attiecībām, viss ir atkarīgs no ķīmijas, no īstiem cilvēkiem, un otrā pusē ir nekas nav no tā atkarīgs, katram ir jābūt vienīgi un tikai pašam par sevi. Patiesība ir kaut kur pa vidu, un mēs varam būt vieni paši, bet mums ir vajadzīgi tie otri cilvēki, mums ir vajadzīgi tie otri cilvēki, bet mēs varam ar viņiem vislabāk attiecības veidot tad, ja mēs esam pietiekami stabili arī paši sevī. Un tas jau ir tas interesantais. Attiecības veido mūs, tas attiecību tīklojums līdzinājies ir izveidojis mūsu personību, no otras puses mēs tagad veidojam šo tīklu tālāk. Mēs viņu kopjam, un mēs... Kā jau teicu, tieši caur šo tīklu visvairāk savā dzīvē saņemam tos impulsus, kas mums ļauj justies normāli. Patiesībā nav ātrāku zāļu pret dažādu veidu nomāktību, kā otra cilvēka klātbūtne. Protams, pie nosacījuma, ka tas kanāls, tas pavediens, kas mūs ar to otru cilvēku saisti, ir atvērts. Nu, un tātad šeit šīs prasmes, šīs spējas veidot šīs attiecības. Un nepavēlti es runāju par tīklojumu, tāpēc, ka mums ir vēl viena raksturīga tendence. Ziniet kā, attiecības prasa, zinām, resursu. Tas prasa ieguldīties, tas prasa dot uzmanību, tas prasa veltīt laiku. Kuram no mums ir laiks, kuram no mums ir tādi brīvi resursi. Ko mēs darām līdz ar to? Mēs izveidojam tādu diezgan šauru, attiecību loku, un šajā šaurajā attiecību lokā pastāv ļoti lieli riski. Kāpēc? Tāpēc, ka jo šaurāks ir šis tīkls, jo vairāk mēs esam atkarīgi no tā, kas tur notiek. Un attiecības vienmēr ir divpusējas, lai neteiktu trīspusējas, proti es un otrs cilvēks. Un trešais aspekts ir dzīve kopumā, ja gribat Dievs, ja gribat realitāti kā tāda. Proti, ko es ar to gribu teikt? Es jau varu gribēt to kanālu turēt atvērtu, es jau gribu tās attiecības tur varbūt pat uzturēt un veidot, bet ir otrs cilvēks. Un kaut kādu iemeslu dēļ tas otrs cilvēks var to nevēlēties, nemācēt. Varbūt šis nav īstais posms, varbūt viņš vienkārši ir aizņemts ar kaut ko citu. Un viņš var aiztaisīt ciet šo kontaktu no savas puses. Tieši tāpat var gadīties, ka tas otrs cilvēks arī labprāt tās attiecības ar mani veidot, bet kaut kā pati dzīve, dzīves apstākļi, ārējie notikumi tā sagrozās, ka kaut kas pamainās un īstenībā vairs nedarbojas tā, kā līdz šim tas ir darbojies. Līdz ar to katrs no šiem konkrētajiem pavedieniem īstenībā ir diezgan trausls. Un tāpēc viena no tām lielajām dzīves gudrībām ir tos pavedienus mēķi. Mērtiecīgi mēģināt tomēr paplašināt, mēģināt tomēr viņus pavairot. Šīs attiecības nereducē tikai uz dažiem cilvēkiem. Kāpēc tas ir bīstami? Tāpēc, ka kā to atkal pie dažiem autoriem varam lasīt, ja piemēram senākajā pasaulē bērns piedzima nezinu, kaut kādā tur lauku viensētā kaut vai pieņemsim, tad viņam līdzās bija vesela saime. Tur bija ne tikai viņa vecāki, bet bieži vien daudz vēl citi cilvēki, radinieki, kalpi, kalpones, dažādi ciemiņi, kas tur ir atbraukuši un kādu laiku kavējis. Respektīvi, tur ir diezgan daudz cilvēku.
Un ja es, piemēram, kādās attiecībās ar kādu no šiem cilvēkiem sastrīdos, vai tur ir kāds cits pārāvums, man paliek pietiekam daudz vēl viskaut kā. Kā bērnam, piemēram, vai ne? Man paliek vēl pietiekam daudz pieaugušo līdzās, kas kaut kādā pakāpē ļauj tev visu līdzsvarot. Tagad iedomājieties, kāds tas, kāda tā situācija ir bieži vien mūsdienās. Bērns aug ar mammu, nu, ja mammai tur vēl ir kāds cits līdzās, tas jau tad ir izcili, bet bieži vien mamma ir viena pati, vai tas pieaugušais ir viens pats. Nu, ja tur tajās mūsu attiecībās ir kāds konflikts, ja tur kaut kādu iemeslu, neveiksmīgu iemeslu dēļ tas kontakts aizvarās ciet, tad skat, faktiski, nu, teju vai visi bērna kontakti ar pieaugušo cilvēku pasauli ir tad īpašā brīdī aprāvušies. Vai, piemēram, ja man dzīvē ir tikai divi draugi, tad, ja es ar vienu sastrīdos, tad es esmu sastrīdējies ar 50% sev nozīmīgu cilvēku. Līdz ar to es lieliski saprotu, ka mēs esam dažādi. Ir ekstraverti cilvēki, kuriem tiešām ļoti lielu baudu sagādā daudzi cilvēki, un tas tā sajūta, ka es esmu starp daudziem. Ir introvertāki cilvēki, kuriem daudzi cilvēki liekas apgrūtinājums, viņi vairāk spiež uz to, ka labāk dažas attiecības, bet kvalitatīvāks, es to ļoti, ļoti respektēju. Bet gan vieniem, gan otriem ir viens vienojošs elements. Mums ir jāveido vairāk nozīmīgas attiecības. Un tam ekstravertajam, kuram būs daudz paziņu, daudz virspusēju kontaktu, vienalga vajadzēs mērtiecīgi veidot vismaz dažas dziļākas attiecības. Un savukārt tam intravertajam cilvēkam, kuram vispār ir diezgan maz to kontaktu, tieši tas pats uzdevums. Tomēr nereducēties tikai uz vienu, bet mācīties mērtiecīgi to kontaktu loku paplašināt. Un tāpēc nepateikšu jau neko jaunu, bet teikšu, ka tās ir tās trīs lietas, kuras divreiz jau pieminēju šajā reizē. Attiecību veidošanas prasmes vai šīs sociālās prasmes, viņas ir vismaz trijos lielos posmos sadalāmas. Pirmais ir izveidot šos kontaktus. Izveidot šīs attiecības. Un atkal, ja neļauties, varbūt kādreiz tai sajūtai, kas ir īpaši tādā nomāktības posmā dzīvē mēdz gadīties, ka nu, man jau īsti nav vairs. Es jau pa vecu, es jau pa īsu, pa garu, pa nesmuku, pa vēl kādu esmu, lai tagad droši vien nevienam neinteresēju, nevienam nekas nav svarīgs. Respektīvi, man ir pilna galva ar visādiem attaisnojumiem, kāpēc man vispār varbūt nemaz nav vērts mēģināt kaut kādās attiecībās iesaistīties. Un, protams, mums ir arī visādi kultūras stereotipi un aizspriedumi, ka, nu, kā tad es tagad, nezinu, uz ielas iešu klāt un teikšu, labdien, es gribētu būt jūsu draugs. Nu, tas taču pilnīgi nav iespējams. Tāpēc vienmēr atcerēsimies, ka kontakts vislabāk ir veidot dabiskā formā, dabiskā veidā. Un te ļoti, es domāju, ir atslēga tam, kāpēc pētnieki interesanti ir atklājuši, ka rietumu sabiedrībai, kurai tā vientulība ir milzīga problēma, pēdējos gadu desmitos ir raksturīgs tas, ka cilvēki ļoti labprāt nodarbojas ar visādām sociālām aktivitātēm, kā viņas mēdz saukt, ar dažādu veidu labdarību, iesaistās kaut kādās draudzēs, iesaistās kaut kādās labdarības organizācijās, nāk kopā, lai tur, nezinu, palīdzētu bēgļiem vai vēl kaut kam. Kā nu kuram viens tur pa dzīvniekiem rūpējas, cits tur ir kaut kāds aktīvists, vēl kāds iet kurīdzied. Respektīvi, mēs dabūjam šos kontaktus ne jau vienkārši prasot kontaktus, bet iesaistoties kaut kādās darbībās, kur ir citi cilvēki. Un tad, kad tie citi cilvēki ir mums līdzās, tur tie magnētiņi nostrādā. Un šo es īpaši gribētu sacīt tiem, kas esam tādi mazliet noslēgtāki, intravertāki cilvēki. Varbūt ir labi atrast priekš sevis kaut ko nozīmīgu, kur es varu iesaistīties un darīt, un mazliet piemānīt sevi tajā ziņā, ka es jau to nedaru attiecību dēļ, es jau to nedaru tāpēc, lai tur tagad tiem cilvēkiem. Es to daru lietas dēļ, es to daru tā mērķa dēļ, ko es gribu sasniegt. Bet vienlaikus es fonā zinu, ka es esmu zināmā mērā sevi piespiedis. Iziet laukā no tā sava šaurā, varbūt ierobežotā loka, un tomēr nonākt apritē, nonākt kontaktā ar citiem cilvēkiem.
Protams, savā laikā bija ļoti populāras grāmatas, kas tieši šo stadiju draugu iemantošanas stadiju daudz apraksta. Droši vien daudz atceraties Dale Carnegie, kas droši vien bija pirmais tik populārais šādu padomu autors un devējs, kurš tieši tā arī rakstīja, nu kā tur iepatikties cilvēkiem un kā nodibināt draudzības. Es uz to skatos divējādi. No vienas puses jau, ja mēs tā ļoti burtiski mēģināsim īstenot viņa dotos padomus, tas izskatīsies un izklausīsies ļoti jocīgi mūsdienu pasaulē. Bet apšā laikā es, protams, negribu noliekt to, ka reizēm ir cilvēki, kuriem nenāktu par sliktu palasīt arī šādu literatūru un vienkārši vēlreiz atsveidzināt sev atmiņā vai varbūt pirmo reizi uzzināt, ka ir tiešām kaut kāda etiķete, caur kuras palīdzību mēs varam tos kontaktus nodibināt. Bet šeit tajā pirmajā kontaktu dibināšanas līmenī tas galvenais ir drosme. Drosme rīkoties, darboties, brīvā formā uzrunāt otru cilvēku un līdzās drosmē šī spēja ieraudzīt otru cilvēku. Tas izklausās tik primitīvi vienkārši, bet tas ir tas, kas daudziem pietrūks. Nu tā, ka kad tu pieņem lēmumu, ka tu mēģinās pamanīt cilvēku sev līdzās, pamanīt, kā viņi jūtās, kas viņi ir, kā viņi vispār ir. Kā jau teicu, mīlestības pirmā stadija ir tas, ka tu pamani otrs cilvēku, ka tu vispār pievērsi viņam uzmanību. Un savukārt par to drosmi runājot, nezinu kā jums, bet man viena no atslēgām šeit ir tāda labvēlība atkal. Labvēlība pret otru cilvēku. Kad tu saproti, ka īstenībā tava vēlēšanās jau nav tagad no tā otra kaut ko atņemt, no otra kaut ko dabūt sev, tava dziļākā vēlēšanās ir eventuāli šim otram cilvēkam parādīt kādu laipnību, parādīt kādu pretimnākšanu. Un tas iedod šo drosmi, jo tu nevēlies tagad atņemt kaut ko, un tu nevēlies pat arī pierādīt kaut ko tam otram cilvēkam. Tu vienkārši redzi, ka līdzās ir kāds, pret kuru tu vari būt laipns, pret kuru tu vari būt atvērts. Un es aicinu tiem no mums, kam tas ir ļoti svarīgi, tieši šo aspektu sevī ļoti mēģināt kultivēt. Jo šeit ir divas lietas, kas mūs cieši saved kopā ar arī brīžos kopā daudz pieminēto meditāciju. Jo meditēšanā mēs arī mācamies tātad pieņemt, mācamies šo labvēlību un mācamies vēl vienu ļoti svarīgu lietu. Mazliet tā kā aizmirst par sevi, aizmirst par visiem tiem saviem kaut kādiem slēdzieniem un prātojumiem un vienkārši pievērst uzmanību tam, kas notiek. Tam, kas ir šajā mirklī, šajā brīdī, šajā vietā. Un tāpēc, jā, arī šādas te garīgas prakses var ļoti mums palīdzēt to otru cilvēku pamanīt. Es jūs ļoti aicinu, padomāsim par to. Padomāsim par to apriti, kurā mēs esam. Vai ir kādi cilvēki, kuriem mēs varētu parādīt šo laipnību? Pret kuriem mēs varētu saņemt drosmi, būt labi. Būt labi tādā nozīmē, ka nedomāt tikai par sevi, bet padomāt par viņiem. Pateikt kādu labu vārdu, pateikt kādu atbalstošu vārdu, panākt pretī, pajautāt kaut ko, respektīvi spēt šos pirmos soļus. Un jo vairāk mēs iemanāmies šajā pirmajā solī darboties, jo, protams, mums ir lielākas iespējas pēc tam pāriet uz nākamo, un tas nākamais, protams, ir stipri sarežģītāks jautājums. Tas ir jautājums par to, kā šādus te kontaktus, ko esam nodibinājuši, vai attiecības, ko mēs esam izveidojuši, kā mēs viņus varam noturēt. Un te atkal es neiešu ļoti sīkās detaļās, jo, protams, tas nu ir pati augstākā pilotāža. Vien atgādināšu, kā savā laikā viena no klasiskajām grāmatām tā arī saucās, būt draugam, nevis izlikties par tādu. Tātad būt šim cilvēkam, kur šī labvēlība pret otru cilvēku, šī spēja novērtēt otru cilvēku unikalitāti un pienesumu šai pasaulē, ka tā attīstās mūsos un iet plašumā un vairumā. Es vienkārši tikai aicinu atkal padomāt, ka pilnīgi jebkurās attiecībās, kas mums ir, mūsu iespēja, mūsu aicinājums ir palīdzēt tam otram cilvēkam sajusties vajadzīgam, palīdzēt tam otram cilvēkam sajusties, ka kāds pamana, kāds novērtē, kāds akceptē otra cilvēka atšķirību
un īpatnību. Un tad trešā lieta ir šīs attiecības izbaudīt. Un te atkal es gribētu mazliet vairāk apstāties un sacīt, ka tā ir ļoti daudziem no mums problēma. Attiecības jūtās kā darbs, attiecības jūtās kā nasta, kā pienākums. Un es gribētu teikt, jā, protams, it sevišķi, ja mēs gribam viņus piestartēt, ja mēs gribam viņus uzturēt, nu tur ir arī daļa no tā, ka mēs vienkārši veltam tam spēku un uzmanību. Un tā ir viena no prasmēm, kas mums ir jāiemācās. Ja tu gribi tos draugus, nu, tev ir jākopja, tev ir šīs attiecības jākopja. Tu nevari gaidīt, ka tu ar viņiem izturēsies pret viņiem slikti, kā es kādreiz izturos, atzīšos jums godīgi pret cilvēkiem, tur kaut kā viņus nepietiekam, manuprāt, pievēršot viņiem uzmanību. Un tu nevari gaidīt, ka pretī tā mīlestība turpinās plūst. Es ļoti labi apzinos, ka tādā veidā, piemēram, es ļoti daudziem esmu nodarījis pāri savas kaut kādas aizņemtības dēļ un tā tālāk. Ja tu gribi attiecības veidot, tad, protams, tu veltītam spēku un tu eji vēlreiz un vēlreiz un vēlreiz tam otram cilvēkam pretī un esi gatavs, protams, darboties. Bet, ko es esmu novērojis pie sevis un arī pie citiem daudziem cilvēkiem, mēs nemākam arī attiecības baudīt. Un tad viņas paliek tikai par darbu. Tad ir cilvēki, kuri neiegulda to darbu un mēģina tikai baudīt, un tad beigās viņi brīnās, kāpēc viņi nevienam nav īsti vajadzīgi vai kaut kā tur nevedās tās attiecības. Tad ir otri, kuri iegulda visu to darbu, bet nav tā sajūta, ka ir tas prieks, ka ir tas labums, ka ir tā foršā sajūta. Un tas ļoti bieži ir saistīts ar visādiem mūsu bērnības un iepriekšējās dzīves pārpratumiem, traumatiskām pieredzēm, kur mums ir ārkārtīgi sarežģīti tā vienkārši ļauties un izbaudīt un ne tikai dot un ne tikai darboties tā, lai tas otrs ir apmierināts, bet kādreiz ļaut sevi pažēlot, ļaut sev izdarīt kaut ko labu un pieņemt, ka tas ir tikpat normāli un tikpat dabiski, ka tiešām es arī varu vienkārši paņemt no šīm attiecībām to, ko viņas man dod un kas man īstenībā kā cilvēkam ir vajadzīgs. Atkal es to stāstu tāpēc, lai mēs vienkārši padomātu katrs, kas tad man ir tas sarežģītais. Būs cilvēki, kuriem būs grūti uzņemt šo kontaktu, būs cilvēki, kuriem būs grūti sevi motivēt, darīt to ikdienišķo darbu, lai tās attiecības tiešām uzturētu un veidotu par spīti tam, ka varbūt šovakar man negribas kaut ko darīt, bet nu, es saprotu, ka tam cilvēkam ir šobrīd svētki, man ir kaut kā jānorēģē un tam līdzīgi. Un trešā stadija ir, ka es māku to paņemt. Kurā no šiem punktiem šobrīd mums ir tā vājā vieta? Kurā no šiem punktiem mēs neļaujam notikt tam, kam īstenībā šajās attiecībās, šajā attiecību tīklojumā vajadzētu notikt? Kur mēs mānam sevi? Kur mēs esam atraduši labus attaisnojumus, ka mums nav laika, ka mums nav enerģija, ka mums nav vajadzīgi apstākļi, ka šobrīd mēs to nevaram, ka nav iespējams tā vienkārši ļauties. Kur mums ir tās vājās vietas? Ir vērts apsēsties, izanalizēt, un ir vērts to savu attiecību tīklu patiešām mērtiecīgi salāpīt un mērtiecīgi izveidot. Mērtiecīgi pie tā strādāt. Un šeit es gribētu atsaukties uz paša Kristus mācību un vārdiem, kur patiesībā man liekas viss, ko Kristus mums ir mācījis par cilvēku attiecībām, ir īstenībā reducējams uz vienu vienīgu frāzi, proti sper pirmo soli pirmais. Sper pirmais to pirmo soli. Problēma ir, ka mēs gaidam, ka tie otri iepatiksies, ka tie otri nāks mums pretī, ka tie otri tās attiecības veidos, bet tie esam mēs, kas speram pirmo soli. Un lūdzu atcerēsimies vēlreiz to, ko jau pieminēju, cilvēki mainās dzīves gaitā. Tas nozīmē, ka ir tikai normāli, ka varbūt kaut kādas attiecības noiet ēnā, viņas vairs nav aktuālas, kaut kā tas kontakts pazūd. Ne visus kontaktus, lai kā tu gribētu, varētu, var atjaunot. Tur ir tie trīs spēlētāji, ko es pieminēju. Līdz ar to ir visu laiku jāveido kaut kas jauns.
Kas ir tas, ko es šobrīd varētu sev un savai dvēselē uzdāvināt? Kas ir tās prasmes, kuras man ir jāpielieto, tā iekšējā attieksme, kas man jāpielieto, lai šo tīklojumu paplašinātu? Tas ir tas jautājums, ko es aicinātu mūs katru pārdomāt. Un vēl pārdomājiet, ja tas tā ir iespējams, kas ir kādreiz, nu teiksim tā, kas ir tie mani iekšējie, kas ir man tās iekšējās lielākās bailes, tad, kad es veidoju attiecības ar cilvēkiem, vēlreiz visplašākajā nozīmē. Kas ir manas vislielākās bailes? Ir vērts tam pievērst uzmanību, jo atkarībā no tā, kāda ir tā iepriekšējā pieredze bijusi, šīs bailes var būt dažādas. Vieniem ir bailes, ka mūs pametīs, citiem ir bailes, ka mūs izmantos, vēl kādiem citiem ir bailes, ka tas otrs mūs kaut kā nomāks un nedos mums brīvību. Un atkarībā no šīm bailēm arī mēs varam ļoti daudz ko saprast, kāpēc mēs daram tā, kā mēs daram, un kāpēc mēs nedaram to, ko varbūt vajadzētu darīt. Lai mēs justos, ka es esmu iekļauts, ka es esmu piedalīgs, līdzdalīgs pie tā attiecību tīklojuma, kas ir mana dzīve. Kāda ir tā jūsu sajūta? Vai tiešām ir, ir tā sajūta tāda, ka ja es nebūšu pietiekami labiņš, ja es neizdarīšu to, ko tas otrs grib, tad es tikšu atstāts, un tad, protams, kā gan es varu baudīt attiecības, ja es visu laiku esmu šādā nozīme nedrošs. Varbūt otrādi, varbūt man ir sajūta, ka es nedrīkst nevienu laist klāt sev, jo tad uzreiz man izmantos un ņems vēl un vēl un vēl un vēl, un nebūs man vairs nekāda miera. Kas ir manas bailes? Kas ir manas bailes kopumā un kas ir manas bailes attiecībā pret konkrētiem cilvēkiem, pret konkrētajām attiecībām? Kas ir tas, kas man tajā visā traucē? Bet jebkurā gadījumā vēlreiz attiecības ir atslēga visam. Mēs varam būt vieni, it sevišķi esam pieauguši cilvēki, bet tas nav līdz galam labi. Pats avots, kas mūs ir radījis, viņš mums saka iesaisties, viņš mūs aicina iesaistīties. Un jo vairāk mēs esam kontaktā ar viņu, jo vairāk mēs arī, protams, spējam nebūt absolūti sevī centrēti, un mēs varam šīs attiecības, šo attiecību tīklojumu veidot. Un tāpēc vēlreiz, kā jau es arī pirms pāris nedēļām to teicu, vēlreiz sacīšu arī šovakar, vienkārši mēs varam padomāt. Mēs varam padomāt, kas ir tas, ko mēs šodien atkal varam kā konkrētu soli spert, lai šo savu attiecību tīklojumu izkopt un veidot. Tā ir prasme. Attiecību veidošana ir prasme. Un tajā var mācīties, un tajā var pajautāt otram cilvēkam, kas būtu vajadzīgs, lai tu justos labāk manā klātbūtnē, vai ar mani, vai kopā ar mani. Un ir vērts ieklausīties, un ir vērts saprast, ka otrs mani redz savādāk nekā es, un ka tie tajā viņa spējā kaitinoši parādīt man to, ko es negribu redzēt, ir īstenībā gan attiecību, gan tā otra cilvēka viena no lielākajām vērtībām. Jā, ir skaisti, ja viss labi izdodās, un mēs varam vienkārši šīs attiecības baudīt, bet ir arī ārkārtīgi vērtīgi, ja šīs attiecības mūs izaicina, ja tās liek mums augt, ja tās liek mums veidoties uz priekšu. Sintija, es skatos, ir ierakstījusi kādu komentāru par šo laiku, kādu laiku atpakaļ ilzējas trešdienas vakarā, tik nolasīts stāsts, nosaukumu gan neatceros, ar galveno domu par to, kas ir mīlestība. Stāsts bija par kādu skolotāju un viņas klasi. Un atbild bija, mīlestība ir ilglaicīga, labvēlīga ieinteresētība otrā cilvēkā. Tas man tik ļoti uzrunāju. Patiešām iesaku šo stāstu atrast un noklausīties ikvienam. Jā, nu, starp stāstiem, kā jau teicu, literatūrā ir ļoti daudz, ļoti, ļoti vērtīgas lietas, un šī ilgstoša, labvēlīga ieinteresētība, labvēlība pret otru cilvēku tiešām ir viena no pašām brīnišķīgākajām un precīzākajām mīlestības definīcijām, kāda ir iespējama. Ja? Tātad mīlestība nozīmē netik daudz tagad nomākt otru ar sevi, ar to tādu kaut kādu pārspīlētu klātbūtni, bet tas tiešām nozīmē šo vērību, šo labvēlību, kuras klātbūtnē tas otrs var vispār veidoties un augt un realizēt to savu potenciālu.
Amanda raksta, labi ir neko negribēt no otra un citiem cilvēkiem, un tad, kad tu kaut ko saņem tāpat vien, ir priecīgi. Jā, tā ir taisnība. Un te atkal ļoti liels starpības, tāpēc to, ka mēs ejam klāt pie otra cilvēka ar milzīgām ekspektācijām, tā saucamajām gaidām, ka mēs sagaidam no tā otra cilvēka, ka tagad, lūk, tas otrs mani padarīs laimīgu vai iedos tieši to, kas man ir vajadzīgs un tieši tā, kā man tas ir vajadzīgs, tad es neesmu kontaktā ar otru cilvēku. Tad es esmu absolūti ieslēgts sevi. Un loģiski, ka tādas attiecības ir lemtas neveiksmē, jo otram cilvēkam tas ir vienkārši darbs, pienākums, es viņam atnāku ar sarakstu, kas viņam ir jādara vai viņai un kādam ir jābūt, un tad, ja tas tā ir, tad es esmu priecīgs, un ja tas tā nav, tad es esmu dusmīgs, un tam otram cilvēkam, kā jau teicu, īsti motivācijas ar mani veidot attiecības nav. Bet tas nenozīmē, jā, ka mēs nevarētu no otra cilvēka gribēt saņemt un arī tiešām saņemt to, kas mums patiešām ir vajadzīgs. Bet te ir tā maģija. Mēs esam, kā jūs pareizi sakat, kopā ar otru cilvēku, it kā no viņa neko speciāli negaidot, speciāli neprasot, bet te pašā laikā tur mēs tieši arī piedzīvojam un saņemam to, kas mums īstenībā bija vajadzīgs. Un tas ir tas, ko es teicu, Kristus lielais princips. Viņš saka, ej pa priekšu. Spēr to pirmo soli. Esi pats tas tuvākais tam otram cilvēkam. Negaidi, ka tas otrs kļūs par tavu tuvāko. Padari viņu par savu tuvāko. Ar savu attieksmi, ar savu pievērstību, ar savu vērību un uzmanību. Un ja tev liekas, ka tev nav laika tam, tad vienmēr atceries, ka tas ir stāsts par to, ka tu tērē kaut ko, kas tev ir iepriekš iedots. Un tāpēc atceries, ka ir tas lielais bauslis, kas saka, tev būs strādāt, bet tev būs arī norimties. Un sabata uzdevums vai svētās dienas uzdevums nav vienkārši neko nedarīt. Sabata uzdevums ir veidot attiecības. Tātad dzīvē ir ļoti svarīgs laiks, kurā mēs veidojam attiecības. Un es šeit to saku vēlreiz nevis kā cilvēks, kas nekļūdīgi vienmēr to dara, bet kā cilvēks, kas apzinās, ka, piemēram, man tā ir milzīga problēma. Jo es esmu iekšā daudzos procesos un norisēs, tā ir viena puse, otra puse, ka man prasa ļoti daudz laiku, lai tam it kā sagatavotos, un tad bieži vien, jo bez maz vai nozīmīgāk man cilvēki, jo es vairāk domāju, ne, nu viņi jau sapratīs, viņi jau kaut kā pacietīs to, ka man šobrīd laika nav, ja? Man jāuzmanās, lai tie svešākie nepārprot, lai viņi nav apvainoti, bet tie savējie jau sapratīs, un tad ir ļoti, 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 ļoti grūti un sāpīgi un mērtiecīgi sev jāsaka, nē, tā nav pareizi bija. Un reizēm tas izdodas, reizēm tas neizdodas, bet tad, kad tas izdodas, es domāju, mēs piepildam to, ko īstenībā šis princips, šis bauslis saka, dzīvot nozīmē veidot attiecības un veidot šīs attiecības tagad. Un tieši tāpēc mēs dzīvojam, lai tās attiecības īstenībā notiktu. Mīļie, paldies jums par šo vakaru, paldies visiem, kas iesaistījāties un turpinat iesaistīties, paldies, ka mēs varējām šodien būt kopā, lai ir mierīga šīs neparastās dienas izskaņa. Un tiksimies droši vien ar jums kādos citos Elizējas raidījumos un pasākumos, un ja nekā citāda, tad droši vien nākam pirmdien, lai tiešām viss visiem labi izdodas. Viss labu!